Ja vēlēs iegūt augstāko izglītību skaistajā Zemgalē, vietā, kur mūsa satek ar mēmeli, izvēlēs studijas Latvijas Universitātes Bauskas filiālē. Studējot Latvijas Universitātes Bauskas filiālē, studentiem ir iespējas apgūt pedagoģiju un uzņēmējdarbību. Studiju process šeit ir pats pa sevi ir interesants, jo ir dažādi studenti, dažādi pasniedzēji, ar kuriem ir jāatrod īpaša pieeja. Gan no pasniedzēja puses, protams, gan no studenta puses. Un vieta ir skaista un jauka. Studējot Bauskas filiālē, students var apvienot vienlaicīgi kvalitatīvu gan savu darba jomu, gan studiju jomu un būt pēc iespējas tuvāk savai ģimenei. Te var studēt tuvāk mājām nepilna laika klātienē par draudzīgu studiju maksu. Ir gan izdevīgi gan pilsētas studentiem, gan lauku cilvēkiem. Studiju maksa ir ļoti pievilcīga un arī maksāšanas veids ir piesaistošs. Studiju vide ir ļoti draudzīga. Gan paši studenti esam draudzīgi savā jomā, gan draudzējamies ar pašiem pasniedzējiem. Mēs tieši ar to lepojamies ar ļoti stipriem, labiem docētājiem. Visi gan pirmskolā, gan sākumskolā, visi docētāji ir gan praktiķi, gan dažādu mācību līdzekļu un grāmatu autori. Un piedalās arī visos projektos ļoti daudzos un tagad arī kompetenču izglītībai veltītajos projektos. Līdz ar to viņi visu to jauno var dot arī tūlīt studentiem. Un filiāļu studenti ir tieši tie, kuri arī ļoti, ļoti kāri tver visu jauno. Latvijas Universitātes Bauskas filiālē iespējams studēt komercdarbību. Organizācija, kā arī kļūt par pirmskolas vai sākumskolas skolotāju, iegūstot profesionālā bakalaura grādu. Ziemas uzņemšanā var uzsākt pedagoģijas studijas arī maģistrantūrā. Mūsu absolventi strādā ikatrā Bauskas novada un tuvākā reģiona skolā. Domājot par studiju vidas uzlabošanu, mēs nepārtraukti veicam dažādus uzlabojumus, lai students pie mums justos komfortabli. Ir ieguvēji ne tikai studenti, ieguvēji, manuprāt, ir arī pašvaldības, jo cilvēki nekur neaiziet prom. Tad ieguvēji ir arī tautsaimniecība kopumā.